Esam Briseles. Briseles. Central Station. Centrālā stācijas rekords. Tur. Tas ir Ivars. Jū. Un mums ir 20 minūtes laika līdz vilcenam uz Amsterdam, tāpēc mēs tā apstājamies. Nekā jau te tāda nav. Labi. Tas arī viss. Tiekamies Amsterdamā. Vai arī vilcenā. Vienāk vilcenā. Amsterdamas centrālā stacijā. Trešdienā Amsterdamā. Jo, man. No, no. Kā iet? Jā, pastaigāties. Te brauc mašīnas, te iet cilvēki, te brauc riteņi, tur brauc mašīnas. Vienkārši. Jā, mēs trešo reizi nelegāli jau tas šmauksim pāri. Te jāskatās, jā? Nedrīkst iet pāri, nemaz jāčipo, visu laiku brauc kāds. Visu laiku kāds brauc, o, nebrauc neviens, pastamies, aiziet. Bet te nemaz nedrīkst tā iet pāri, te reāli varbūt sots būt. Skatos, ka neviena nav. Un es aiziet, skrienu. Nelegāli. Vai cīt, es čārstu. O, oh. Dzīk kādu maliņu. Varēja nokrist. Valsies. Nu, ot, te kaut ko būvē, tu kaut kas tāds. Un ot, Amsterdam, redzējāt. Es redzēju tikai to mazumiņu. Pārējais ir pašiem jāredz. Ventspils govs atvesta rekurs. Futbols Nīderlanda pret ko viņi spēlē? Par Kamerūnu, liekas. Kamerūnu. Pret Kamerūnu Diezu. Yeah.